Re, viss ēters ir te! Bet šovakar 10. vakarā Latvijas televīzijas pirmajā kanālā televīzijas pirmizrāde filmai Tālā zeme Sibīrija dzimuši tur. Tā stāsta par dzimušajiem aiz polārā loka, kur viņu vecāki nonāca izsūtījumā pēc 1941. Gada deportācijām, kuru gada dienu pieminam šodien. Uz sarunu esam aicinājuši filmas režisoru Dzintru Geku, kā arī vienu no Sibīrijas bērniem šīs filmas varoni uzņēmēju Andreju Pebo. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Dzintra, jūs esat tik daudz filmas veidojusi un tik daudz arī bijusi arī pie Sibīrijas bērniem un šī nezinu, milzīgā rūktā kolāža, kas gadu gaitā ir salikusies no šiem likteņiem un stāstiem. Vai šo puzli kopā liekot jums pašai izdodas šajos stāstos arī saskatīt to nu, gaišo un spēcinošo momentu? Vai tas tomēr lielākoties ik gadu liek atcerēties par traģismu lielākoties? Nu, pašlaik jau viss ir mainījies, jo likās, ka šī pagātne ir jau tālu un bieži vien saka, nu, ko tur daudz sērot un kāpēc to atcerēties. Un mums bija plānots arī šogad doties tieši 14. Jūnijā, lidot, braukt uz Igarku, kur dzimis Andrejs Pebo un daudz citi. Mēs bijām plānojuši 5 cilvēki kopā, kas tur dzimuši. Jo likās, ka par to ir jāstāsta, bet, nu, kā jūs sakiet, ne tā kā gaišāk, bet no tā, kāda būtu vajadzīga pieredze un domas par to, par nākotni. Bet tagad, kad sākās karš Ukrainā, man liekas, ka par to ir jārunā, jo šis ļaunums un tas, kas notiek Krievijā un šo cilvēku attieksmi, jo, ziniet, filmas varone Naģa Āriņa, viņa sarunājas katru dienu ar saviem klases biedriem, skolas biedriem, jo viņi atgriezās tikai 93. Gadā Latvijā, un viņi mēģina viņus pārliecināt, stāstīt viņiem. Bet tas nav iespējams. Jā, tas ir kārtējais stāsts, ko mēs dzirdam par to, cik ļoti prasmīgi, jāteic, ir strādājis propagandas mašīna, veidojis viedoklī gadu gadiem, un tagad mēs arī redzam rezultātu, ka tiešām daudz cilvēku vienkārši atsakās ticēt tam, kas tur notika. Andrej, jūs esat dzimis Sibīrijā, mazliet pastāstiet par sevi plašāk. Nu, mans stāsts ir tāds. Tātad 14. jūnijas, 14. jūnijas, šī ir tā absolūtā ļaunuma triumfa diena pirms 81 gada. Un mūsu ģimene, mani vecvecāki, bija 5 cilvēki, izsūtīja 5, izdzīvoja 2. Vīriešus, manu veco tēvu un manu onkuli, izšķīra un nosūtīja uz vis tālākajiem Sibīrijas nostūriem, kur, protams, dzīvot nebija iespējams, un tur nu viņi arī pirmajā gadā nomira. Un izšķīra arī manu vecmāmiņu un viņas 2 meitas, manu māti un manu tanti, tā jāsaka. Mārai bija 12 un manai mātei bija 17. Māriņa arī pēc smagām slimībām neizturēja un mira. Viņi visi nokļuva Igarkā. Tā ir pilsēta aiz polārā loka uz Jeņisejas upes. Un tad pēc Nieka 14 gadiem es piedzimu Igarkā. Tātad aiz polārā loka. Vai jūsu mamma stāstīja jums, tad, kad jūs bijat bērns par Latviju? Protams, stāstīja, bet līdz zināmai robežai stāstīja par skaisto pilsētu Rīgu, par Latviju. Bet nu, tas bija tā kā bilžu grāmatu pasakas vai kaut kas tāds tāls, netverams. Mēs ar universitātes profesoru šorīt runājam par to, Jā. Kā mums ik gadu vajadzētu šo datumu pieminēt, atcerēties, gan upurus pieminot, gan arī par vēstures saglabāšanu domājot. Un viņa tādu interesantu tēzi pateica, ka mēs, nu, lai neieietu tādā rutīnā, mēs pasērojam, aizējam, noliekam ziedus, un atkal dažiem varbūt ir vienkārši darba diena, un pēc tam atkal gadu iespējams pie tā neatgriežamies. Kā jūs teikt, kā būtu pareizi
nu, teiksim, jātur cieņā un godā gan mūsu šis tautas traģiskā lapusa, gan arī visu to cilvēku likteņu. Tā, lai mēs attālinātos no šajā notikuma vēsturē, tomēr nesāktu aiziet. Sērot, laikam nebūtu īstais vārds. Vienkārši jātur prātā tā ļaunuma rokraksts. Un ļoti bieži ir cilvēkam izvēles. Ir vēlēšanas, ir dažādas krustcelas cilvēkiem. Un tas vienmēr ir jātur prātā. Un jāizdara izvēles, kas vērš dzīvi uz labo pusi, vai ne? Un nu, tā. Dzintra, šavakar filma, ko skatītāji arī varēs vērot televīzijas ekrānos. Kādi ir būtiskākie vēstījumi no Igarkas bērnu likteņstāstiem? No Igarkas bērnu likteņstāstiem vēstījums ir tāds, ka mēs filmā redzam Antoliju Taureni, kuram tikai palika sapnis par Latviju, kurš ir dzimis tur Igarkā, un viņa mamma bija izsūtīta no Latgales par to, kāda ir viņa dzīve tur, un tās viņš sacer dzejoļus, un viņš skaita to dzejoli jūsmīgi par to, kad kāds ir varenums Krievijā, par to, kad katram ir noteikti jāizbrauc un jāredz. Nu, šī propaganda Krievijā, viņa ir absolūti cilvēku prātus, man liekas, tā sajaukusi, un viņi ir tā izaudzināti, ka viņi tam visam tic. Viss ir, pilsēta ir sabrukusi, tur nekā nav. Nu, viņš bija cerējis kādreiz uz Latviju atbraukt, bet tas nenotika. Bet, kad jūs teicāt par tiem pasaukumiem, kad ir ļoti maz cilvēki, es domāju, ka kaut kāda varbūt arī atbildība ir cilvēkiem pašiem, kas bija izsūtīti, kuri saviem pēcnācējiem neko daudz nestāstīja. Es atceros padomju laikā, protams, man arī mamma neko nestāstīja, jo baidījās, ka var izsūtīt, jo nu, kā skatījās uz mums skolā. Un vēlāk arī tagad, kad Latvija ir brīva, kaut kā nebija tā, ka Krievi visi jaunieši iet uz okupācijas pieminekli tajā 9. Mājā. Nebija tā, ka daudzi ved savus bērnus un mazbērnus līdz uz brīvības pieminekli un kaut kā vajag mūsu pašu sabiedrības atbildība savā priekšā. Jā. Jūs pieminējāt filmu svaru un Naģu Āriņu, kas ar savu klases biedriem dažādiem mēģina sazināties. Jā. Mūsu sarunas noslēgumā, kā jūs abi skatāties pašlaik, tas tilts, kas ir starp Sibīrijā dzīvojošajiem, joprojām arī Sibīrijas bērniem, kas tur ir palikuši, un starp mums šeit, kāda ir tā perspektīva šī, diemžēl, kārtajā jaunā dzelzs priekškara nolaišanās ērā? Nu, es ātri atbildēšu vakarā. Es arī saņēmu vēstulīti no Sarmītas Bājevas, kur dzīvo. Viņa palika Tomskā, viņa dzīvo. Viņa man raksta tādas mazas vēstulītes WhatsAppā, cik viņa ļoti pārdzīvo, kā viņa sēro. Viņas dēls, kurš kādreiz gribēja atbraukt uz Latviju, viņš arī nekad nav bijis. Nu, viņiem sirds sāp, viņiem sirds lūst. Andrej, jums arī spēļēju rādi, draugi, paziņas taču? Man nav nekādu kontaktu ar to vidi. Tur arī latviešu pēcnācēju praktiski vairs nav palicis. Nu, ir būtiski uz vienas rokas, uz, nu, varbūt 10, varbūt 20 cilvēki palikuši tā apmērā.